Jau otro gadu kameraorķestra Simfonieta Rīga ikgadējais koncertcikls Vasaras vakara kameramūzika pulcē mazās formas mūzikas cienītājus Mākslas centrā Zuzeuma. Cikla noslēguma koncerta pirmajā daļā pasaules slavenā amerikāņu minimālista Stīva Reiha stīgu kvartets dažādi vilcieni. Tas ir dokumentāls mūzikas teātris, kur dominē vilcienu motīvs par komponistu izjūtām pret karu un netaisnību. Spēlējot, nu nonāca tādā, protams, kontrolētā, bet tā, trans stāvoklis, jā, ir tāds, ka tad nepārtraukt kustību, jā. Stāsts ir nopietns, bet vakar, piemēram, mēs spēlējām Schubert kvartetu Nāvu un meitene un spēlējām George Crumba Melnos eņģeļus, kas ir rakstīti Vietnamas kara iespaidā. Līdz ar to arī šeit holokausts un viss tas, kas ir noticis un notiek cilvēces vēsturē un šobrīd, tas mums ir svarīgi. Savukārt koncertu otrajā daļā bija iespēja ieklausīties franču laikmetīgās mūzikas komponista Gérard Grisé sarežģītā opusā Vortex Temporum. Tur bija avantgarda mūzikas kompleksitāte, bet tur arī bija ļoti daudz vietas tēlainībai, klausītāji iztēlei šādai maģijai un meķiskām dimensijām. Mūziķiem tehniski tik sarežģīto Grisé opus Simfonieta Rīga beidzot varēja atskaņot publikai. Pandēmijas laikā skaņdarbs izskanēja tikai attālinātā koncertā. Mēs esam ciets rieksts, un bet tas ir to vārds, jo jūs jūtiet, kā tas viss tiešām aizrauj. Tas ierosina kaut kādus fantāzijas slāņus, pa kuriem mēs varbūt ikdienā pat neaizdomājamies. Un tur ir tā vērtība, jo tas, ko teiksim, komponists ir izdomājis, radījis, tā ir viena lieta, bet teiksim, mēs kādas mūziku uztveram atšķirīgi. Simfonieta Rīga mūsdienu kameramūzikas koncertā ieklausījās Līga Gaigala un Artjoms Kačarjāns, Latvijas televīzija.